Un aicināsim arī mācītāju no Skienas baptistu draudzes Vidāru padalīties ar Dievu vārdu, ko viņš ir, ko Dievs šodien priekš mums ir sagatavojis. Un Dievs svētī. It's nice to see you here today. Prieks redzēt jūs visus šodien šeit. Actually, I have been here one time before. Patiesībā vienu reizi jau esmu šeit bijis. And I promise I come back in February. Un es apsolīju, ka atbraukšu atpakaļ februārī. So then we may be better known. Jā, un varbūt jau februārī mēs būsim vēl vairāk iepazinušies. We can speak together and share time together. Ka mēs varam būt kopā un runāties. There is a huge question in every human being's life. Katrā cilvēka dvēselē ir tāds liels jautājums. Who am I? Kas es esmu? What am I going to do? Kas man ir jādara? What is my life all about? Par ko ir mana dzīve? And we try maybe to answer these questions during all time of our life. Un mēs cenšamies visu savas dzīves laikā atrast atbildi šiem jautājumiem. But I think it is really important to find the answers from the Bible. Bet ir ļoti labs arī meklēt un svarīgi meklēt šīs atbildes, ko par to saka Bībele. Because God who has created us, Jo Dievs, kas mūs ir radījis, He knows everything about us. Viņš zina visu par mums. And He have a proposal for our life. Un viņam ir piedāvājums tavai dzīvei. In the end of 3 years of walking around with his 12 disciples, Tā kad 3 gadus staigāt kopā ar saviem mācekļiem, Jesus have something to tell his followers. Jēzum ir kaut kas, ko saviem sekotājiem teikt. And we go to Luke 22, 24 to 27. Un mēs to varam lasīt Lūkas evaņģēlijā 22. nodaļā no 24 līdz 27. It says, and there arose also a dispute among them. Un tur ir... Okay, Yeah. I can read it all and you read it all? Okay. Among them who, as to which one of them was regarded to be the greatest. And he said to them, the kings of the Gentiles lord it over them, and those who have authority over them are called them benefactors. But this is not the way with you. But the one who is the greatest among you must become like the youngest, and the leader like the servant. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Is it not the one who reclines at the table? But I am among you as the one who serves. Un tur arī ķilde cēlās viņu starpā. Kurš no viņiem esot lielākais? Un viņš tiem sacīja, ķēniņi valda pār tautām un varenos sauc par labdariem, bet jūs tā ne. Bet lielākajiem jūsu vidū būs būt kā jaunākajiem un vadonim kā tādam, kas kalpo. Jo kas ir lielāks? Vai tas, kas sēž pie galda, vai tas, kas kalpo? Vai ne tas, kas sēž pie galda? Bet es esmu jūsu vidū kā tāds, kas kalpo. And from John 15:20. Un arī no Jāņa evaņģēlija 15:20. Remember what I told you. A servant is not greater than his master. Atcerieties manas vārdus. Es jums sacīju, kalps nav lielāks par savu kungu. This is what Jesus told his closest friend. Tas ir tas, ko Jēzus stāstīja saviem tuvākiem draugiem. Just before he was going to die on the cross. Tieši pirms viņš devās nomirt pie krusta.
And when you say the last words to your friends, you don't say like weather or like nothing. Tā, kad tu taisies atvadīties no tuviem draugiem, tad tu nestāsti kādus viegprātīgus vārdus. He said something really important. Viņš teica kaut ko ļoti, ļoti svarīgu. And then he said, if you are going to be a leader, you have to be like a servant. Viņš teica, ja tu gribi būt vadītājs, tev jābūt kā tādam, kas kalpo. And this is also what Paul is saying about Jesus when he explained that Jesus came from heaven to earth. Un tieši tas pats arī, ko Pāvils mēģina izskaidrot par Jēzu, kad viņš nāca no debesīm šeit virs zemes. It was not like that Jesus was in heaven and said, I want to stay here. Tas nebija tā kā, ka Jēzus ir debesīs un teica, es gribu palikt šeit. Here is the glory, here is everything fine, there is just beauty, I will be here. Šeit ir godība, šeit ir viss vara un spēks, es gribu palikt šeit, debesīs. He stepped down to earth. Viņš nokāpa lejā virs zemes. To the place where we have difficulties, Un nonāca šeit virs zemes, kur mums ir grūtības, where we struggle with the life, kur mēs cīnāmies ar mūsu dzīvi, where is war, kur ir kari, and friends are even not friends, they are still fighting. un bieži vien draugi nemaz nav draugi, viņi joprojām savā starpā cīnās. Jesus, when he came to earth, Tā, kad Jēzus nāca virs zemes, he understood himself as a servant. viņš saprata, ka viņam ir jābūt kalpam. He said, I'm God, but I'm still your servant. Viņš saka, es esmu Dievs, bet joprojām esmu tavs kalps. And this point is, how can we, as his followers, be bigger than Jesus? Bet kā mēs, kā viņa sekotāji, varam pēkšņi kļūt lielāki par Jēzu? Jesus is our role model. Jo Jēzus ir mūsu paraugs. Jesus is our example of how to live. Jēzus ir piemērs, kā dzīvot. And if he was a servant, Un ja viņš bija kalps, indeed we are servants. arī mēs patiesībā esam kalpi. But his disciples have not catched this. Bet viņa mācekļi tā kā nespēja to satvert. They were still struggling among them who have the biggest position, Viņi joprojām savā starpā cīnās, kurš no viņiem ir ietekmīgāks, who have the biggest influence and honor. kuram vislielākais gods un ietekme. So when they understand that Jesus was passing away, Un tā kā viņi saprot, ka Jēzus dodas prom, I think they start a kind of thinking and arguing among them, who will be the leader now? kad tā kā viņi sāk savā starpā diskutēt, kurš no mums tagad būs tas galvenais vadītājs. And it was in this situation that Jesus tells about to be a servant. Un šajā situācijā Jēzus viņiem saka, kā būt par kalpiem. When Paul is talking about himself when he was in Corinth, Arī Pāvils, kad viņš ir Korintā, viņš saka tādus vārdus. because they was looking on him and said, who are you and why are you what are you doing here and what is your position here and what are you going to say here? Jo korintieši arī sāk skatīties uz Pāvilu, kas tu tāds esi, ko tu mums te gribi teikt, ko tu mums gribi te pastāstīt. But then Paul says Taču Pāvils viņam saka, that he have made himself a slave to everyone. bet Pāvils saka, ka viņš ir sev padarījis par vergu citiem. Why? Kāpēc viņš saka tādus vārdus? To win as many as possible. Lai pēc iespējas vairāk mantot, jeb iegūt. You know, we can have different positions in the church life. Mums varētu būt arī draudzē, piemēram, dažādas pozīcijas vai vietas. We are pastors, Piemēram, mācītāji, there's the leaders of the deacons, ir citi kalpošana vadītāji vai there's the diakoni, leader of the women's. vai, teiksim, sieviešu darba vadītāji. But in all our task, in all our function, in all of the different things we do, Bet daudzos šajos uzdevumos un atbildībās, kas mums ir jādara, above our life pāri visai dzīvei and together with our title, un kopā ar visu to savu nosaukumu,
it should be a word, Tam jābūt ir vārdam servant. kalpotājs. We cannot be anything else other than Jesus. Mēs nevaram būt kaut kas vairāk par to, kas bija Jēzus. How did Jesus reconcile us with God? Kā Dievs atnes šo samierinājumu starp mums un Dievu? He wants to bring us back to our original purpose. Viņš vēlas vest mūs katru pie mūsu oriģinālās dzīves jēgas. Create peace and harmony between God and us. Radīt šo harmoniju starp Dievu un cilvēkiem un mieru viņu starpā. The thing is that Jesus wants us to understand that we can come close to God and call him Dad, my heavenly Father. Jo tas, ko Jēzus vēlas, viņš grib, lai mēs katrs varētu nākt pie Dieva un saukt viņu par savu tēti, par debesu tēvu. But John tells us that Jesus is the only one who have explained God the Father. Bet Jēzus ir vienīgais, kā Jānis saka, kurš mums atklāja tēvu. He has shown us how God is look like. Viņš ir, varētu teikt, parādījis, demonstrējis, kāds izskatās Dievs. And how did he do that? Un kā tad viņš to darīja? Jesus came close. Jēzus nāca tuvu. He came from heaven and sit down beside us. Viņš nāca no debesīm un bija starp mums, sēdēja mums vidū. He took the very first step. Viņš spēra šo pirmo soli. He took action and came closer. Viņš uzņēmās atbildību tuvoties mums. This enormous distance between God and man. Šī milzīgā distance starp cilvēku un Dievu. In the moment Jesus came to earth, Tajā brīdī, kad Jēzus nonāca virs zemes, this distance became from that kad, to that. kad no milzīga attāluma kļuva par tuvumu. He became man. He sit beside us. Viņš kļuva par cilvēku un bija mūsu vidū. And then he came with love. Un tad mēs redzam, ka viņš arī nāca ar mīlestību. It's so easy for us human beings then feeling that we have to hide from God. Ir tik bieži vien, ka mēs kā cilvēki iedomājamies, ka mums ir jāslēpjas no Dieva. Because he have glory and we have sin. Jo viņam ir viss godība un svētums, bet mums ir tikai grēks. Because he have power and we have weakness. Jo viņam ir spēks, bet mums ir vājības. He is holy but because we are sinful. Jo viņš ir svēts, bet mēs grēcīgi. But he is coming close. Bet viņš taču nāk un tuvojas mums. Coming with love. Nāk ar mīlestību. And how could a God that is love behave with anything other than love? Un kā var būt Dievs, kurš ir mīlestība, nākt un rīkoties citādāk? Therefore, John tells us Tāpēc Jāņa evaņģēlijā mums ir teikts, that Jesus was full of mercy and truth. kad Jēzus bija pilns ar žēlastību un patiesību. God is full of grace and therefore he shows mercy. Tāpēc Dievs ir pilns ar šo mīlestību, un tāpēc viņš parāda mums žēlastību. But it's easy to say, I love you. Bet mēs zinām, ka viegli pateikt, es tev mīlu. But the thing is that love must find an expression. Taču mīlestība ir jāatrod sava izpausme. Jesus teaches his disciples how love should look like. Jēzus māca saviem mācekļiem, kā mīlestībai vajadzētu izskatīties. You know, there became always discussion about such things. Jo viņiem vienmēr bija kaut kādas diskusijas par dažādām lietām. In our days and in the days of Jesus. Toreiz bija diskusijas, mūsdienās ir And diskusijas. they raise a question, who is my next, who is my neighbor? Un uzdod šo jautājumu, kurš te ir mans tuvākais, kurš te man tur ir jāmīl? And then you know Jesus tells this story about this merciful Samaritan. Un tad Jēzus viņiem atbildot stāst šo stāstu par žēlsirdīgo samarieti.
And it's of course so easy to pick up this as a theoretical question. Un ļoti viegli to paņemt vienkārši kā tādu teorētisku atbildi Yeah, what do jautājumu. you think about that? What I think about that? Jā, ko tu par to domā? Ko tu par to domā? On the one side it's this, on the other side it's this. Jā, no vienas puses ir tāds viedoklis, no otras puses ir tāds viedoklis. But Jesus blow all this question away Taču Jēzus visus šos jautājumus vienkārši aizpūš prom. and say one important thing. Viena svarīga lieta. Who shows up to be the neighbor? Kurš ir tas, kas kļūst par šo kaimiņu, tuvāko? Not thinking, but who is acting. Nevis tas, kas vienkārši domā, bet tas, kurš sāk un dara to. The question is not to have here. It's a question about how do you and I live our lives. Tas nav tas, par ko mēs saprotam, kā vajadzētu, bet tas ir par to, kā mēs izdzīvojam savu dzīvi. Every one of us want to do something important. Katrs no mums taču vēlas kaut ko svarīgu darīt. To make difference. Izdarīt izmaiņas To pasaulē. do something that matters. Kaut ko tādu, kam ir kāda vērtība un jēga. When Jesus summarized life about God and God's perspective on our life and how we live our lives in connection with other people, it becomes incredibly easy. Kad Jēzus veic tādu kopsavilkumu par Dievu, par attiecībām ar Dievu un par to, kā mums jāveido attiecības vienam ar otru, tas kļūst patiesībā tik ļoti vienkārši. Matthew 25, 35, 36. Mateja evaņģēlijā 25. nodaļā, 35. pantā. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit me. Jo es biju izsalcis, un jūs esat mani paēdinājuši. Es biju izslāpis, un jūs esat mani dzirdinājuši. Es biju svešinieks, un jūs esat mani uzņēmuši. Es biju pliks, un jūs esat mani apģērbuši. Es biju slims, un jūs esat mani apmeklējuši. Es biju cietumā, un jūs esat nākuši pie manis. In short, it's about caring with people who have difficult and challenging life situations. Īsumā tas ir vienkārši parādīt rūpes cilvēkiem, kuri dzīves izaicinājumos un grūtībās. Of course, this is not only by clothes, by food and these things. Protams, tas nav tikai apģērbs un ēdiens. It's of course also about its spiritual needs and to have it bad in my life. Protams, tas ir tur, kas ir vajadzīgs arī iekšienē, tas, kas ir vajadzīgs